Šodien, kad aprit 10 gadi kopš Zolitūdas traģēdijas, Rīgā notiks piemiņas pasākums godināt un atceroties visus tos cilvēkus, kuri traģēdijā zaudēja dzīvību. Pasākums topošajā atceres dārzā, ko plānots pabeigt 25. Gadā. Glābšanas darbos tolaik cenšoties no drupām izvilkt tur iesprostotos cilvēkus, jumta konstrukciju otrreizējā iegrūšanā bojā gāja arī 3 glābēji, vēl 8 ugunsdzēsēji guva traumas. Uz notikumiem pirms 10 gadiem atskatīsimies kopā ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta ģenerāli, bijušo iekšlietu ministru Kristapu Eklonu. Labrīt. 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 Atmiņas, protams, par 21. Novembra 13. Gadā ir daudziem sāpīgas, un jo sevišķi tiem, kas bija klāt, pavisam tuvu, pavisam nerunājot jau arī par cietušajiem un viņu tuviniekiem, arī jūs bijāt Zolitūdē. Kas ir jūsu tajā atmiņu epicentrā, ja šodien ir jāskatās uz laiku pirms 10 gadiem? Laikam, mans epicentrs ir vairāk nav vērsts uz pašu notikumu, bet drīzāk uz to seku periodu, uz visu sabiedrības izmaiņām, pārmaiņām, izpratnes mainīšanos sabiedrībā par drošību. Vairāk ar to gadu vair, desmit gadu garumā veikto darbu, ko dienests un ministrija, kopumā sabiedrība ir veikusi, lai mēs būtu drošāki un justos drošāk un gan savā privātajā vidē, gan arī sabiedriskajā sēkās. Kā jūs teiktu, droši vien, nu, vērojot tādas situācijas, kaut vai televizora ekrānā, droši vien cilvēkiem rodas jautājums, vai arī glābējiem, nu, gan tiem, kas tiešām faktiski ir tur uz vietas drupās, gan tiem, kas varbūt vada visu to procesu, nerodas brīžiem tāda bezpalīdzības sajūta, ka, nu, ko mēs vēl varam darīt, vai vienkārši redzot visus tos šķēršļus, kas ir dusmas par to, ka nevar izdarīt visu to, ko prasmes patiesībā ļautu? Nu, ja runā konkrēti par Zolitūdas gadījumu, tad tas bija tāds unikāls apstākļu salikums, ka mēs varējām izdarīt vairāk nekā normālos apstākļos to varējām izdarīt, jo mums bija tie paši. Tā kā mēs zinām, ka ēka vēl nebija pabeigta, bija pieejama tie paši ceļamkrāni. Tāda celtspēja, kādas normālā kārtā nebūtu pieejama pat šodien. Jo tas prasa ilgu laiku, lai viņas izvietotu un uzstādītu. Mēs viņus izmantojot varējām izdarīt tādu darbu tik ātri, ka pat atkārtojumā nebūtu iespējams izdarīt. Un tas ir vēl viens iemesls. Izdarīt visu iespējamo, lai nekas tāds mums neatkārtotos. Un te, protams, ir daudz jautājumu, vai katrs, ja mēs uzdodam sev to jautājumu, vai es personīgi savā vidē, savā uzticētajā kaut kādā atbildības sfērā esmu izdarījis visu, lai sabiedrība, lai cilvēki, par kuriem esmu atbildīgs, būtu droši. Nu, tad es tikpat pārliecināts esmu, ka joprojām ne visi varēs pasiest savu pa plecu un pateikt, es esmu izdarījis visu. Jūs pieminējāt, ka jums vairāk atmiņās ir tieši šie 10 gadi kā laiks, kurā iespējams ir izdarīt secinājumi, mainījušies, ir standarti, attieksmi pret drošību. Kur tā ir vairāk mainījusies? Vai tiešām šajā individuālajā līmenī, kā mēs runājam, vai arī valstī, nu, kā mēs zinām, būvu normatīvi ir pamatīgi mainījušies? Reizēm ir runa par to, ka ir iebraukts otrā grāvī un pārāk liela ir iespējams administratīvā pārslodze, kas tagad dažādu sīkumu skaņojot ir jāveic. Kur ir šī sapratne pareizā līmenī tiešām nākusi klāt par to, cik svarīga ir atbildība katrā posmā? Nu, laikam, lai par to individuālo līmeni runājot, esat te vajadzīgi, kā jau jebkuram cilvēkam ir laika vajadzīgi kaut kādu atgādinājumu par to, ka kaut kas tāds ir noticis, un lai katrs cilvēks atkal spiest aizdomāties par to, viņš ir izdarījis visu, lai būtu droši apkārt. Bet ja mēs runājam par sabiedrību, konkrēti par būvniecības procesu, nu, laikam par pašu procesu, jā, tas par šiem 10 gadiem ir diezgan būtiski mainījies un uzlabots. Vai tur ir sasniegts maksimālais, lai mēs justos pilnīgi droši, tur noteikti vajadzētu diskusiju ar jomas profesionāļiem, kas varētu jau detalizētāk analizēt, vai patiešām viņi ir izdarījuši visu. Jo mēs ļoti labi zinām to, ka ne jau šobrīd tie vadītāji, tie skolu direktori, kas apmāca celtniekus, tie mācību daļu vadītāji, viņi, kad mācījās, viņiem netika mācīts par riska domāšanu, par šāda veida pieeju pie drošības jautājumiem. Un tāpēc te ir
kārt jau reiz mēs varam runāt par, cik būtiski būtu reapmācība visos līmeņos. Arī mūsu pedagogiem, mūsu šobrīd mācību iestāžu vadītājiem visos līmeņos, sākot ar pirmskolu un beidzot ar augstskolām. Tieši, lai mēs radītu tos jauniešus, tos bērnus, kuri domā savādāk, redz savu vidi apkārt savādāk nekā varbūt mēs pat to. Labi, šī gadījumā es varbūt esmu izņēmums, es 30 gadus jau vairāk dzīvoju tai vidē un domāju savādāk, redzu savādāk lietas, bet ierindas iedzīvotājiem tas ir, zināms, profesionāls izaicinājums ieraudzīt tos riskus un apzināties viņus. Un tad, ja būs šie sagatavotie cilvēki, tad būs arī tā iniciatīva. Mēs prasam bieži vien atbildību no politiķiem, kāpēc nebija izdarījuši to un to. Un politiķis ir nevienmēr profesionāls tajā jomā. Un tāpēc ir vajadzība tā iniciatīvas no apakšas, ja tā var teikt, no profesionāļa puses. Un kur bet jau tiešām dažādi līmeņi, ja mēs runājam, teiksim, par tādu aspektu kā civilā drošība vai ārkārtas situācija koordinācija. Tas nebūtu vairs nav tīri politisks jautājums. Tas ir gan vietvaru jautājums, gan glābšanas dienestu iekšlietu struktūru jautājums. Mēs zinām, ka diemžēl dažādi notikumi kaimiņos, arī karš Ukrainā, ir licis par daudz ko padomāt civilās aizsardzības jomā. Tāpat mēs nopat visu šos zvanus viltus draudus skolām, ko piedzīvojam, arī jautājums par algoritmu, kā rīkojas mācību iestādes ar evakuāciju vai drošības glabāšanu. Kā šis aspekts, ko mēs atceramies kā ļoti skaudru mācību par neevakuētajiem laikus, neevakuētajiem cilvēkiem no lielveikala Maksim tolaik, vai šajā algoritmā ir tā sapratne, profesionalitāte uzlabot? Tieši es gribēju pieminēt šo pašu piemēru. Vienkārši uz piemēriem vienmēr vieglāk drosk runāt ir skolu, šis draudu vēstuļu izsūtīšana. Kā mēs zinām, izsūtījām pratizinīs visām Latvijas skolām, un ne tikai Latvijas skolām. Nu, tas, kā rīkojās skolu vadība, nu, bija tik atšķirīgi, un sākot no traģikomiskiem gadījumiem līdz diezgan bēdīgiem stāstiem par to, kā reaģēja skolu gan komunikācijā vecākiem, gan rīcības algoritmos. Tas nozīmē to, ka mēs nebijām gatavi. Vēl šodien, paejot pat pēc Zolitūdes notikumiem 10 gadiem, runājot un izprotot nepieciešamību par evakuāciju, un kad viņu vajag, un kad viņu varbūt arī nevajag, tieši varbūt pa skolu šoreiz runa, tur bija ļoti liels mājasdarbs, mums ātri sameta visas akmeņas valsts policijas Rukunga dārzā, bet vai lielākā daļa akmeņa tur bija, domāju, ka nē, tieši īstenībā skolu, gatavība rīkoties un vadītājiem pieņemt pareizos lēmumus. Protams, arī policijai ir jāizdara virkne secinājumiem par komunikāciju ar skolām, par sadarbību ne tikai valsts policijai, pašvaldības policijai, pašvaldību atbildīgajām, par izglītību atbildīgajām amatpersonām, kā šo visu koordinēt, kā sagatavoties, bet primāra atbildība ir konkrēti pašai skolai. Un es esmu vairāk kārtīgi bijis liecinieks tam, ka vēl šodien nav šīs izpratnes. Tāpēc mums ir nepieciešama reapmācība. Mēs nevaram vairāk pilnveidot to apmācību programmu, kas jau ir bijusi direktori, bet mēs viņam varam noorganizēt kursus, seminārus un veicināt viņu izpratni par šiem jautājumiem. Starp citu, protams, jau pēc Zolitūdes traģēdijas jūs arī kādu laiku bijāt iekšlietu ministrs. Un, kā jūs teicāt, bieži vien iniciatīvai varbūt jānāk pat no zemākiem līmeņiem, no cilvēkiem, kas ir sistēma un to visu pārzina. Savukārt, nonākot šajā otrā pusē, jau tādā valdības līmenī, kā jūs redzējāt, nu, cik viegli vai grūti ir virzīt kaut kādas iniciatīvas lietas, par kurām jūs zināt, kā vajadzētu, cik ātri tas vispār var iziet arī šo te oficiālo birokrātijas procesu? Nu, valdībā noteikti, protams, kā jau politikā, to atrast to komandas garu ir pagrūti. Varā daudz spēlētāji, ja tā ir teikt, katrs drusku spēlē uz savu vairāk savās interesēs. Iekšlietu ministrijai, laikam, ja lielāko daļu pārējās ministrijas infrastruktūru sasummētu kopā, būtu mazāk nekā vienā iekšlietu ministrijā ir infrastruktūra. Mums bija pār pa 600 objektiem, laikam pēc optimizācijas drusku samazinājās tas skaitlis. 80% joprojām atrodās padomju mantojuma līmenī ar viegliem kosmētiskiem remontiem. Un mēs, ja turpinām šādai infrastruktūrai ar šādiem parādiem piešķirt tikai minimālas summas un runāt par to jau pusotru gadu laikam runājam par to, ko iekšējā drošība ir prioritāte,
tad es neredzu to tā skaidri darbos. Un tā nav izpratne tikai valdības vadītājiem. Vai ko? Nē, tas ir praktiski visam ministra kabinetam, tas ir jāsaprot. Varbūt atvirzīt cits, mums pat cits ministri pārstāv atklāt, ja runā par to, ka mums viss ir kārtībā. Varbūt patiešām ir laiks iedot viņiem drusku vairāk. Jo mēs to pat dzirdam, tā teikt, no citiem jau, ka runā par to. Nu, tas nozīmē, ka var gaidīt, ir pamats gaidīt lielāku komandas darbu, izpratni par to, jo, kā jau gan parlamentārais sekretārs, ko es dzirdēju televīzijā, teica, arī ministrs bija komentējis, ka nu, tie gaidītie finansējums nav iedots. Nu, mēs runājam par prioritāti. Mēs sakārtojam savu armiju. Kāpēc? Tāpēc, ka mums no 2002. Gada iestājāmies NATO. Mums bija konkrēti pienākumi, uzdevumi. Mēs tika dots finansējums. Lūdzu, pēc 20 gadiem mums ir rezultāts. Mums ir spēcīga armija, labi ekipēta, labi varbūt bruņojums, jo varētu atbilstoši draudiem būt vēl efektīvāks. Bet nu, mēs esam valsts ar tādām spējām, kādas ir. Tur vienmēr būs, zinām, izaicinājumi, bet ja runājam par prioritātiem, tad tā ir jābūt reālai prioritātei. Nu, ko, lai tiešām no šiem gadījumiem, kas ir bijuši, nedod Dievs, lai tādi neatkārtotos, mēs spējam izdarīt secinājumus laikus un pieņemt komandas garu stiprinošus profesionālus lēmumus. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies, ka atnācāt.